Bet pēc divu gadu ilgiem atjaunošanas darbiem laukums pie Dailes teātra atkal ir pieejams. Tajā vairs nav automašīnu stāvlaukuma un ir paplašināta teritorijas zaļā zona. Projekts izmaksāja 1,7 miljonus eiro, stāsta Miks Kuncevičs. Dailes teātra skvērs bija nocojis un nepievilcīgs. Iebrukušiem dzelzbetona blokiem spraucās ārā armatūra. Vieta bija bezpajumtnieku iecienīta. Pēc vairāk gadus ilgas vilcināšanās laukums kūs jaunu, daudz pievilcīgāku izskatu. Šeit ir ļoti veiksmīgi kvalitīvi izveidot zaļā zona, ir atpūta zona. Tas nozīmē, ka šīs pāris kalpos nevis tikai tiem, kas dodas ikdienā uz teātri, bet kuri varēs ikdienā šeit vienkārši nākt un pavadīt labu laiku. Tātad visi rīdzinieki, visi Latvijas iedzīvotāji, teātra apmeklētāji, aktieri var nākt, iedvesmoties zaļumos, pasēdēt, paskatīties. Jūs redzat, ka te ir gan dobītes, gan dažādas vietiņas, kur sēdēt, gan apaļas, gan kantainas un viss kaut kas tāds, lai būtu interesanti un lai nebūtu vien muļa. Tā kā 500 tūkstoši kvadrātmetru lielais skvērs ir gan valsts, gan pašvaldības īpašums, tad ir izmaksas sēdz abas puses. Rīgas doma piešķīra virs 200 tūkstošiem eiro, valsts ieguldīja vairāk par 1 miljonu eiro. Projekts nebija vienkāršs. Galvenais izaicinājums ir iekļauties gan budžetā, gan termiņā. Un jāsaka, šeit šajā projektā šie bija klasiskie izaicinājumi. Lai pasargātu šo teritoriju, ja būs tāda nepieciešamība, tiks uzstādītas tā dēvētās stropa vai pārvietojamās novērošanas kameras. Miks un Cevičs, Mikola Bastežievs, speciāli Latvijas televīzijai.